līdzi. Ja? Nakts bija mierīga un gaisma ir sagaidīta. Jāsaka, ir rīts diezgan dzestrs, bet visādi citādi ļoti patīkams. Normālā situācijā varētu vēl pakavēties siltā guļammaisā, bet noteikumi ir noteikumi. Ja rakstīts, ka drīkst telšot tikai dienas tumšajā laikā, tad tas jārespektē, jo cilvēki šeit uz takām sarodas diezgan agri, un nevienam nav prieks staigāt gar aizbampušiem indivīdiem, kas nespēja laicīgi sakravāties. Vietējā saite cik pa laikam mums mēģina nozagt, ja pieprasīt savu nomas maksu par telšu vietas izmantošanu ēdienu formā. Mēs cik nu iespējams laipni mēģinām pateikt nē. Šodien jānoiet 11,5 km, šķērsojot vienu kalnu pārēju gandrīz 2700 metru augstumā. Un tad sekos galveno kārt lejā kāpiens uz Montanevis raktuvēm, kuras apskatīsim ļoti pavirši un tālāk atpakaļ uz mašīnu, lai dotos nākamajos piedzīvojumos. Ir aptuveni 7 no rīta, kad esam gatavi atstāt savu nakšņošanas vietu. Rīta saule sāk apspīdēt kalnu galotnes. Diena izskatās un kā prognozes rāda būs laba. Rīts ir dzestrs, bet tas drīzāk palīdz kā traucē. Atkāpjoties no ezera uz ielai paveras elpu aizraujošs skats. Krītošās gaismas leņķis un ēns mākslinieciski spēlējas savā starpā, radot krās kontrastiem bagātu ainavu. Tālumā esošās kalnu galotnes, kas gandrīz katri savā krāsā, jau norāda, ka tojamies vietai, kur kalnos atrodam daudz un dažādu minerālu. Pa gabalu var saklausīt, ka ieejam teritorijā, kurā esam uzskatām pa ciemiņiem. Šeit jau ar pirmajām gaismas jausmām bija dzirdams tāls zvanu skaņas. Cenšamies izrādīt viens otram cieņpilnu attieksmi. Jāsaka tā, ka šeit govis nav diezko bailīgs, kas savukārt ievieš mazliet bailes mūsos. Bet šoreiz mums neatrodas nekas, ko dalīt. Nu, palaidīs man garām. Paldies. Nāks līdzi, ja? Saule nu jau iespīd gandrīz visā ielējā. Laiks ir tik patīkams, ka gandrīz vai grūti noticēt, ka kalnos tā var būt. Ielēja visu laiku atgādina, cik ūdeņiem bagāta tā ir. Šķērsojam vairākus strautus, nekautrējamies no tiem dzert tāpat un ņemt līdzi, jo šis ir pēdējais brīdis, kad to darīt, jo blakus ielējā viss var mainīties. Tur ir bijusi derīgo izrektiņu iegūs vietu, to skaitā smago metālu, un tad to ūdens resursu kvalitāte varētu būt apšaubām. Var jau būt kalojos, un ka šajā ielējā ir tāda pati situācija. Bet piekartīsiet, ka kaut kāda loģika man tajā visā ir. Man nav īpaši daudz zināšanas par kalnos esošajiem minerāliem un metāliem, bet skaidrs ir viens. Aptuveni 1,5 km garā posmā, ko veiksim pa šo nogāzi līdz Karlsšartes pārijai, mēs tos redzēsim daudz un dažādus. Baltus kvarts akmeņus, tumši pelēkus zaigojošus akmeņus, kuros, kā es pieļauju, pēc to svara varētu būt kaut kādu metālu piejaukumu. Pēc laika parādīsies sarkanas un brūnas nokrāsas akmeņi. Jau iepriekšējā vakarā, ejot uz nometni pie ezera, dažos gaismas leņķos varēja vērot, kā šī nogāze spīguļo. Šeit taka pēc būtības gandrīz neeksistē. Tu var vadīties tikai pēc atzīmēm uz akmeņiem, kas šeit ir svaigi krāsots un labi saskatāms. Bet viens neliels akmeņu noslīdējums šeit aina varētu krietni pamainīt uz slikto pusi. Ielijā sāk ievelties pirmie nelielie mākoņi, kas gan skatu padara vēl skaistāk. Esam jau pavisam tuvu Karlsštarts pārējai. Ar mazliet trīcošu sirdi domāju, vai tik nebūs tā, ka blakus ielējā jau būs piestumts ar mākoņiem. Pirmie skati ielējā patīka. Šobrīd vēl nekas neliecina, ka te būtu kaut kas rakts vai meklēts. Tiesa līdz Montanevis jeb Šnēberga raktuvēm vēl jāiet kā 2 km. Un tās atrodas aptuveni 350 metrus zemāk, kā mēs esam šobrīd. Šeit jāpierod pie tā, ka gandrīz katram objektam kalnam upēm ir divi nosaukumi – austriešu vai vācijušu un itāļu. Tāpēc kādreiz nosaukumos var pazust un varbūt pat nesaprasties ar kādu. Tāpēc labāk pašam sagatavoties, lai nerastos nekādi jautājumi. Pārējā esam ap 8 no rīta un jau šobrīd pretī nāk cilvēki, kas iespējams ir palikuši kalnu viesnīcā pie raktuvēm. Vai varbūt jau no 5 rītā mēro ceļu no kādas takas sākuma. Patiesībā daudz citu variantu nav, ja vien pieņemam, ka visi nav rīkojušies kā mēs. Kaut kur augstāk nogāzais redzam kalnu kazubari, kas vēl brokasto. Tie gan izrādās pārāk tālu, lai to skadrētu. Tā, ka lejpus, izņemot dažas vietas, ir patīkami ejama. Nepārāk stāv, tieši tā, lai solis viegli ritētu lejup pa nogāzi.
kaut kurais stūrs sāk parādīties pirmās pazīmes par raktuvju klātbūtni, lai noņemtu kaut kādas neskaidrības par viesnīcu pie raktuviem, kas izklausās mazliet dīvaini, tad šīs raktuves šobrīd vairs nestrādā, un tajās nedarbojas ekskavātori vai lielas racēja mašīnas. Patiesībā šīs ir viens no vecākajām raktuvēm Eiropā, kas uzsāka savu darbību aptuveni, kad Rīga tika dibināta, un tās pilnībā slēdzas tikai pirms 40 gadiem. Šobrīd šeit ir muzejs, kur mēs neapmeklēsim, jo ekskursijas pa tuneļiem notiek grupās un ar iepriekšēju rezervāciju. Vienīgais, ko mēs tur varētu izdarīt, izdzert augstu alu, bet 9:00 no rīta, kad ārā vēl dzestras, laikam nē. Ieraugot šeit esošās govis, kļūst skaidrs, ka arī šajā ielajā ūdens ir dzerams. Diez vai kāds atļautos savas lopiņas barot ar smagajiem metāliem. Bet nu pievērsīsimies mazliet raktuvēm ar pavisam virspusēju vēsturi. Pirmie dokumenti par šeit esošo kalnrūpniecību tiek datēti ar 1237. Gadu, kad pie kāda notāra Bozenā dokumentos bija ierakstīts, ka par dažu zobenu iegādi tiks maksāts ar labu sudrabu no Šneibergas. Vislielākā aktivitāte šeit notika ap 1500. Gadu, kad šeit strādāja aptuveni 1000 kalnrači 70 dažādos raktuvju tuneļos. Pārsvarā tika iegūts sudrabs, jeb to saturoši ieži. Šeit bija pieejama arī svina rūda un cinks, bet to iemācījās iegūt tikai vairākus gadsimtus vēlāk. Kad 19. Gadsimtā iemācījās iegūt arī šos metāls, Sant Martins ciemats no 1870. Gada kļuva par ievērojumu apdzīvotu vietu ar dzīvojumām un būvlauku mēkām, krogu, baznīcu un pat slimnīcu ar morgu. Bija arī sākumskola, mūzikas kapela, teātra pulciņš un jāņem vērā, ka 2355 metru augstumā tomēr 9 gada mēnešus valdīja ziema un augstums. Sant Martin arī bija izpelnījies godu kā visaugstāk pastāvīgi apdzīvotais ciemats visā Eiropā. Apstākļi šeit bija sarežģīti ar dzīvošanai nepieciešamo lietu piegādēm, norēķiniem un tā tālāk. Kā arī šeit dzīvojošā sabiedrība bija tik atrauta no pārējās pasaules, ka 1962. Gadā raktuvju pārvaldītājs nolēma savu personālu ar ģimenēm pārcelt no Šneibergas apmetnes augstkalnos uz Majernu no Ridnaunas ielai un turpināt rūdnes ieguvus darbus no turienes. Šeit principā beidzas gājiena interesantā daļa. Tagad taka vedīs cauri vairākām ganībām, ko var atpazīt pēc ento vārtiņu skaita, kas mums pa ceļam jāatver un svarīgi, kārtīgi arī jāaiztais. Katriem vārtiem savs dizains un aizvēršanas princips. Dažbrīd sajūties kā tādā izlaušanās spēlē, kurā jāiztamborē, kā tā sistēma strādā. Dažiem vārtiem pieņemsim ir nevis atsper, kas tos velk atpakaļ, bet kaut kur iekārts atsvars. Sistēmas daudz un dažādas, ievērības cienīga pētniecības niša. Esam lejā, jau pie mašīnas. Pēdējās dienās sanācis daudz staigāt, tāpēc būs jāveic nelielas izmaiņas plānos, lai atgūtu spēkus. No Belprato dodamies uz Giovo pārēju, kas sasniedz gandrīz 2100 metru augstumu. Jāsaka tā, ka šī pārēja nav objekts, uz kuru mēs braucam speciāli. Tas vienkārši ir mums pa ceļam. Un jāsaka godīgi, šī pārēja nenes sevī to sajūsmu kā cits līdz šim brauktās. It kā forši, ceļš plats, labs segums, bet salīdzinoši bezpersonisks. Var jau būt, ka esam bez gala izlepuši un vairs nespējam būt objektīvi, bet emocijas ziņā nekas nav palicis atmiņā. Arī pārējas otra puse nekādu dziļo gandarījumu nenes. Es pieļauju, ja šī pārēja būtu pirmā mūsu ceļojumā, mēs noteikti to reaģētu savādāk. Bet esam palikuši mazliet timūni pret sapratni, kas skaists un kas nē. Bet tā kā šis ceļš mums bija pa ceļam, tas noteikti foršākā braukt pa ielējām. Nākošā Pennes, jeb Pesnerjoha pārēja. Pirmais itāliskais, otrais vāciskais nosaukums. Šī ir par aptuveni 150 metriem augstākā iepriekšējā, bet uz šo speciāli jābrauc. Šī mums šobrīd nav pa ceļam, bet tas izmainījās šodien. Pēc oriģinālajiem plāniem mums bija paredzēts, ka mēs dosimies uz šīs kalnu pārejas augstāko punktu, noliekam mašīnu stāvlaukumā un gluži kā iepriekšējā dienā dodamies aptuveni 3 km pārgājienā pie viena ezeriņa, atrodam vietu teltī un paliekam tur pa nakti. Šis būtu gan īsāks, gan augstu metros daudz pielaidīgāks kā vakardienas gājiens, bet sievai pēc šodienas pārgājiena beigām metās krampi kājās, tāpēc nolēmām, ka šis maināms pret došanos uz kempingu, kur mums bija paredzēts ierasties tikai rīt, bet neatteicāmies no domas apmeklēt pārēju vismaz ar auto, un patiesībā bija diezgan labi. Šī nav tik auto noslogot kā iepriekšējā, jo šis ir salīdzinoši mazas nozīmes ceļš.
Plāns ir doties uz Korvaru, kur atrodas kempings, kurā vēl šobrīd vietas ir, bet šis kempings ir no tiem, kas nepieņem rezervācijas. Brauc un ceri, būs, nebūs, nebūs. Līdz turienei mums jābrauc aptuveni 2 stundas, plus vēl jāiepērk visādas lietas, jo krājumi iet uz beigām. Mūsu kājas ir diezgan piedzītas un ilgāk laika braucot gar kalnu upi rodas ideja, ka vajag apstāties un izmantot dabas piedāvātās spā iespējas, ko arī izdarām. Ūdens augsts, pie tam tekošs, kas dzesē vēl ātrāk un vairāk. Pēc procedūrām vēl gabaliņš jābrauc, un tuvojoties Dolomītiem, apkārt viss paliek tik sterili tīrs. Visas mājas pēc vienas zortas. Šķiet, ka te vispār aizliegts būt savādāk. Te vairs nav mazie, mīlīgie itāļu ciemati. Te viss ir lielāks un plašāks. Pat atgriežas ticību navigācijai. Salīdzinot ar Brenta grupu, kur bijām pirms dažām dienām, Sela grupas kalni ir oficiāli pieskaitām pie Dolomītiem. Savdabīgs formas klinšu masīvs, kurā dosimies pārgājienā pēc 2 dienām. Bet tas mums neliedz apmesties tieši šo klinšaino kalnu pakājas esošajā kempingā. Sestā diena ir klāt, un šī būs tā saucamā brīvā diena. Objektu, ko apskatīt mums ir. Vai apskatīsim visu, ko vēlamies, nezinu. Kā paši gribēsim. Dīvaini, bet dodamies atkal prom no Dolomītiem, uz Barbiano ūdenskritumu. Pirmie kilometri braucot ārā no šiem kalniem ir fantastisku ainavu pārņemt. Braucam gar milzīgām klints sienām, kurām šķiet nav aptveramu robežu. Pie sevis domāju, bet protams, kā gan šādas vietas var nebūt tik ļoti populāras, kādas tās ir. Ja tev elpa aizraujas katru reizi, kad pacel acis, tad ir ļoti saprotams, kāpēc šeit katru gadu miljoniem apmeklētāji. Un šī ir tikai maza daļa no visiem Dolomītu kalniem. Esam Barbiano ūdenskrituma meklējumos. Tā pamata doma ir, ka iesim uz lielo kaskādu un pēc tam izdomāsim, ko darīt tālāk. Jo tā, ka pēc lielās kaskādas turpiniet kalnā, piedāvājot apskatīt vēl dažas lielākas un mazākas ūdenskrituma daļas. Tā kā šodien ir brīvā diena, tad visu darīsim tikai pēc sajūtām, nevis plāna. Šī apakšējā ir arī vislielākā kaskāda no šī ūdenskrituma, kas sniedz 85 metru augstumā. Ūdenskritums ir pietiekami jaudīgs un no tā ceļas mazu pilienu miglas mākonis, kas kā reiz šajā karstajā bezvēja Itālijas dienā dod labu atsvaidzinošu sajūtu. No tā apakšas ir grūti saskatīt to visā tā augstumā, bet tas neliedz izbaudīt mirkli zem tā. Lozi krīt par labu turpināt ceļu augšup, kur varēs apskatīt vēl kādu no šī ūdenskrituma kaskādēm. Kā arī nevis tagad doties atpakaļ uz mašīnu, bet veikt apļu veidu maršrutu. Tādā veidā izvairoties no skatu atkārtošanās. Tas sanāk nedaudz zem 3 km garš aplis. Nesteidzoties, tas no mums neprasīs pārāk lielu piepūli. Tak ir labi iekārtot, lielākoties ar margām un pakāpieniem. Potītes te nav jālauž un viss ir diezgan labi saprotams. Drīz nonākam pie vienas mazākas ūdenskrituma daļas, kas mazliet ieslēpusies kokos, bet ar mazu vingrošanu tomēr pieejams apskatei. Taka turpina iet uz augšu, brīžiem caur interesantiem akmens formējumiem. Pirms mūsu taka nogriežas prom no ūdenskrituma, vajadzētu būt vēl vienai vai divām kaskādēm. Pa ceļam gadās viena skaista skatu vieta, kurā pasēžam pabaudam mirkli. Turpat blakus vēl viena nepārāk liela kaskāde. Līdz nonākam līdz pēdējai un ļoti skaistajai ūdenskrituma daļai. Egļu koku un klints sienu ieskauts ūdens dārdošs sits pret akmens pamatni. Noskaņ šeit līdzīgi kā kravatas ūdenskritumam mūsu ceļojuma otrajā dienā. Maģiski! Šeit uzkavējamies salīdzinoši ilgāk, jo ir vienkārši šeit patīkami atrasties. Nākošais apskats rindā – San Pietro Mezzamonte ūdenskritums, kas atrodas tepat netālu 20 km attālumā. Interesanti, ka lasot avots, kā nokļūt līdz ūdenskritumam, bija norādīts, ka, ja kādā brīdī jums liekas, ka esat iegājuši kādu mājas pagalmā, nesamulstiet visi pareizi, turpiniet iet, un tā arī bija. Tas attālums līdz ūdenskritumam no mašīnas ir neliels, bet būtu vēlams lietot navigāciju, lai vismaz iziet cauri pareizajam pagalmam. Lai vai kā, šis bija ūdenskritums, ko nevarēja ne šādi, ne tādi nofilmēt.
Gaisma no nepareizās puses. Ūdens krituma radītais miglas mākons uzreiz aizsit ciet kameras lēdz. Nav īsti labas vietas, kur atkāpties un nofilmēt. Bet visā visumā pati vieta forša. Un ūdens kritums skaists, tikai pie viņa uzturēties nevar pārāk ilgi, lai tas nebeigtos ar totālu samirkšanu. Un ņemot vērā ļoti vieglo sasniedzamību, grēks nepiebraukt. Tālāk dodamies uz Bressanone jeb Brixenu, kas nebija nevienā no mūsu plāniem, vienkārši bija pusdienas laiks un mums gribējās ēst. Devāmies uz pilsētu līdz pieķerot arī nelielu vecpilsētas apskati. Šī bija reize, kad es arī centos izslēgties pavisam. Atstāju kameru mašīnā un viss, kas redzams šeit, ir tikai telefona materiāls. Godīgi sakot, mēs pat nezinājām, ka šeit ir vecpilsēta. Mēs vienkārši braucām paēst. Bet sanāca labāk kā paredzēts. Nesteidzīgā solī izstaigājam ne pārāk lielo, bet ļoti jauko vecpilsētu un devāmies atpakaļ uz kempingu. Pēc pavadītas karstas dienas visi mūsu aliņi, kas bija mašīnā, bija pamatīgi uzsiluši, kuras izdomājām atdzesēt gar kempingu tekošajā ledus augstajā strautā. Vakar jau izmēģinājām un strādā labi. 20 minūtes un kā no leduskapa izņemts. Bet pēkšņi uznāca tāds lietusgāzes, ka viss mūsu krājumi aizgāja pa pieskari. 15 minūtēs no mīlīgas trautiņa tas pārvērtās par bangojošu un akmens veļošu kalnu mežoni. Lieki teikt, ka nākošajā dienā no mūsu krājumiem bija palicis tieši nekas. Ir laiks uzkāpt kādā Dolomītu virsotnē, bet sākumā mums no kempinga jādodas aptuveni 20 km garā braucienā uz Pordoju pārei, no kurienes mēs sāksim savu pārgājienu uz Pitsbo. Šoreiz mēs mazliet šmauksimies un izmantosim pacēlāju. Tā kā šeit turistu un augšā braucēja kā jūra, mēs gribam paspēt brīdī, kad pacēlājs sāk strādāt. Protams, mēs saprotam, ka šeit nekāda dziļā vientulība šajā vietā nebūs sasniedzama, bet tomēr tēmējam uz laiku, kad ļaudis augšā varētu būt mazākā skaitā. Vēl viens iemesls, kādēļ ir jēga celties agrāk no rīta un kalnos uzsākt savus pārgājienus, tieši dienas pirmajā pusē, jo ļoti bieži pēcpusdienas ir tās, kurās laika apstākļi sāk ļodzīties, un tā ir baigā iespēja visu pasākumu sačakarēt. Esam ieradušies minūtes 20 pirms pacēlāja darba laika sākumu. Cilvēki jau lēnu garu sāk sarasties, taču nav pazīmes, ka būs jāstāv garās rindās un izskatās, ka ar pirmo pacēlāju pat tiksim augšā. Šis pacēlājs mūs pacels par aptuveni 700 metriem, kas ļaus mums iekonomēt milzumu daudz enerģijas un laika, bet šeit pastāv iespēja arī uzkāpt ar kājām. Šoreiz gribam vairāk enerģijas iztērēt jau esot augšā, nevis atstāt visu, lai tur tiktu. Un patiesībā nav nemaz tik ļoti dārgi. Un ja gribi tikai vienā virzienā 15 eiro, turp un apakaļ 27 eiro, mēs paņēmām pilno servisu. No pacēlāja augšas platformas paveras lieliski panorāmi. Dienvidos redzams marmolada kalns un ledājs uz tā ziemeļu nogāzes. Mazie mākoņi neļauj redzēt pilnīgi kopaini, bet ir labi kā ir. Otrā pusē pilnīgi akmens ainava ar Selles mini plakankalni. Kādu brīdi uzkavējamies pie pacēlāja, aplūkojot apkārtni, bet drīz jādodas tālāk. Pirmais mērķis ir aiziet līdz Pitsbo, līdz turienai jāiet aptuveni 2,5 km. Tā ir Selles kalnu grupas augstākā virsotne, kas sniedz 3152 metru augstumā. Pie reizes tas ir arī populārākais galamērķis šajā vietā. Un gandrīz katrs, kas uzbrauc ar pacēlāju, ir gatavs mērot šo salīdzinošu vieglo ceļu līdz šai virsotnei. Pie tam kalna galotnē ir restorāns, kurā var iestiprināties visos iespējamos veidos. Šobrīd cilvēku vēl nav daudz, bet var just, ka no visām malām šeit sarodas arvien vairāk un vairāk ļaudis. Daļa tādi, kas uzkāpuši kājām, nevis izmantojuši pacēlāju. Vēl daļa, kas izmantojuši šeit esošās kalnu viesnīcas pakalpojumus un nuji piecēlušies. Un tā te pa vienam vācās, kamēr līdz vietai, kur jau tu esi uz Pitsbo takas, cilvēki jau ir diezgan daudz. Arī pacēlājs kursēja augšā ik pa 10 minūtēm, un tas jau ir liels pienesums, lai augšā veidotos nosacītas ļaužu masas. Sākumā gājiens ļoti vienkāršs, praktiski bez stāviem kāpumiem. Labi iestaigātas takas, pavarās plašums, kurā arī cilvēki mazliet izklīst, un piezogās sajūta, ka mēs te nemaz tik daudz augšā neesam. Bet tas ir mānīgs priekšstats, kas izveidojas tikai uz brīdi, dēļ apvidas īpatnībām un katra atšķirīgā pārvietošanās ātruma dēļ.
Tuvojoties virsotnei, vietām parādās kaut kāda viāfera acs elementi, taču te nav nekas, no kā būtu jāuzmanās. Visdrīzāk troses salikts, jo līdz Pitsbo iet ļoti raiba publika. Sākot ar maziem bērniem, beidzot ar onkuļiem un tantēm, kas knapi velk savu svaru, un tādi, kas ir ļoti pieklājīgi savā vecumā. Bet teikšu godīgi, arī mums jaunajiem un spriganajiem patīk, ka viņas ir uzlikts un labprāt tās izmantojam. No malas izskatās grūtāk, kā ir patiesībā, jo mēģinot vienu roku ar monopodu un kameru noturēt pēc iespējas stabilāk labu kadru noķeršanai, tas tomēr nebūtu pareizākais veids, kā uzvesties kalnos. Neņemiet piemēru no manis. Bet ja abas rokas ir brīvas, tad šeit viss iet kā smērēts, nevajadzētu būt problēmām. Apkārt panorāma paliek arvien plašāk un plašāk. Dienvedos joprojām viss baltu gubu mākoņu tīts, bet uz pārējām pusēm ir pārsteidzoši skaidras debesis. Ir cerība, ka rīta mākoņi izklīdīs un pavērsies pilns skats uz apkārtni. Kas gan maz ko dod, jo šajā dienvidu pusē uzturēsimies vairs nemaz tik ilgu laiku, izņemot pašas pārgājienu beigas, kad atgriezīsimies pie pacēlāja. Esam jau pavisam tuvu galotnei. Šis ir šī ceļojuma augstākais punkts, kāds ir bijis un būs, un pie tam tik viegli sasniedzams, ja izmanto pacēlāju. Bet šī ir tikai maza daļa no šī pārgājiena, kuru kopgarums būs gandrīz 11 km. Augšā visi jau sasēduši restorānā ēd un dzer. Vietas šeit nav daudz, tāpēc grūti iedomāties, kas šeit notiek pīķa stundās. Visdrīzāk viens otram kāpj uz galvas. Piesēžam arī mēs, izdzeram katrs pa vienam alum spītējot, ka ir 10 no rīta. Tālāk mūsu ceļš vedīs lejā no kalna, un nākamais orientiers būs Bo kalnu viesnīca, kas izvietot gandrīz vai pa vidu visai Sēla kalnu grupai. Mēs izvēlamies mazliet garāko un sarežģītāko ceļu caur Kresta Strenta kalnu, kas būs 1,5 km. Jāsaka godīgi, absolūts vairākums aiziet līdz Pitsbo pa to pašu maršrutu iet atpakaļ. Un mēs šobrīd uz taks esam vienīgie gājēji, kas ir patīkams pārsteigums. Un pasteidzoties notikumiem pa priekšu, mēs līdz Bo viesnīcai uz mūsu taks sastapām tikai divus cilvēkus. Šī taka iet pa kalnu korēm, un šī sekcija šķiet bīstamāka par to, kur bija izlikts troses pirms Pitsbo galotnes. Bet reizē ir tik aizraujoši staigāt pa šauru kori, kur uz jebkuru pusi nogāzties nebūtu veselīgi. Mēs esam izvēlējušies tehniski vienkāršas takas, bet tas nenozīmē, ka šeit tādas ir visas. Sela grupā ir salīdzinoši sarežģīts viāferats, kurās bez ekipējuma labāk nemaz nerādīties. Taču arī šai takai ir vietas, kur nekautrējamies pieturēties. Tieši tādam nolūkam šie palīga līdzekļi šeit ir izvietoti. Ik pa brīdim mākoņi atver tādu kā mazu logu, caur kuru varam ielūkoties ārpasaulē. Arvien vairāk parādās stāvu kāpienu uz leju. Ir tāds labs sajaukums starp nepārāk sarežģītu, aizraujošu un ainaviski bagātu un galvenais negarlaicīgu pārgājienu. Mums vienā brīdī notiek neliels misēklis un gandrīz aizējam pa citu taku, kas pat beigās izrādās nav taka, jo vienā brīdī vienkārši izgaist. Brīžiem sanāk iet pa mazu akmeņu noslīdējumiem, kur vienkārši viss pazūd. Un iespējams mēs nebijām pirmie, kas bija aizskrējuši garām, jo tur bija vēl kāds gājis bez mums. Beigās tomēr atradām pareizo virzienu un taku ar interesantu trošu posmu. Tālumā jau redzama viesnīca, kurai šoreiz ir tikai kaut kāda orientiera loma mūsu pārgājienā. Tālāk dosimies gar Demesti ielai, kur ieturēsim neliels pusdienas. Pēc tam dosimies dziļi lejā ielajā, lai pēc brīža atkal rāptos no tās ārā. Godīgi sakot, nav ne jausmas, ko sagaidīt no turpmākā posma. Mēs it kā iesim pa salīdzinošu plakanu virsmu, kur pēc būtības nekam baigi aizraujošam nevajadzētu būt. Bet te nu man pavisam nav taisnība. Nonākam vietā pie Demesti ielejas un kādi skati tur pavers. Nav labākas vietas, kur ieturēt pusdienas. Šeit varētu sēdēt stundām un trūl tajā blenst. Un caur mākoņiem tālumā redzams citas dolomīta virsotnes. Apbrīnojam vietu. Mazliet pasēdējuši dodamies tālāk. Vēl ik pa brīdim nokļūstam pie kādas nogāzes smals, bet pavisam drīz jau ieslīdam dziļāk kalnu vidū, kur viss ir relatīvi līdzens.
tu gribi piedzīvojums, kā es tajā pašā brīdī līksmo par šo līdzeno posmu. Mani mazliet sāk uztraukt pie horizonta manāmie nepārāk labi izskata mākoņi. Šobrīd ļoti negribētos dabūt iekšā. Pie tam, esam šobrīd tādā vietā, kur pat mazākajā mērā nav iespējams patverties no lietas. Kaut kā ar vienu acis skaktiņu visu laiku pavadot šos mākoņus sarunājam, ka tie mums ies seceni. Tā varētu būt šodienas lielākā uzvara. Ja kopumā runājam par selas virsotnēm, tad vairāk vai mazāk visas ir turpat pie 3000 metru atzīmes. Un ja gribi izstaigāt vairāk, nesteidzīgāk, šeit var izplānot arī divu dienu gājienu ar palikšanu viesnīcā. Labā lieta ir tā, ka ja tu esi uzbraucis augšā, tad tu visu laiku turies aptuveni vienā līmenī, ja vien neizdomā nokāpt ielejās, kā to grasāmies darīt mēs. Melnie mākoņi ir izdzenāti, līdz ar to arī prātam uzreiz mazliet atbrīvojas vieta. Viena lieta mazāk par ko uztraukties, lai gan šodien galīgi nav no tām dienām, kurā būtu kaut kāda satraukuma. Kempingā visi ir uzsliedz, pie tam pusstundas brauciens attālumā no šejienes, laiks mums ir atliku likām, nekur nav jāsteidzas. Tikai tik daudz, lai nenokavētu pacēlāju, kurš pēdējo reisu veic 5:00 vakarā, bet līdz tam mums vēl atliek tiem galiem. Vienīgais, kas priekšā vēl ir pati grūtākā daļa, kas pie tam ir pašās beigās. Bet līdz tam vēl jānonāk. Kamēr ejam lejā, par to neuztraucamies. Pēkšņi šajā ielejā atkal kā no nekurienes sarodās cilvēki. Tā ir tāda kā mistika šeit. Tu vienkārši nesaproti, no kurienes viņu brīžiem uzrodās. Vai nu viņi tev speciālais stūri gaida vai kā savādāk. Taka sāk strauji iet uz leju. Līdz ar to arī taka sarežģītība pieaug. Pie tam šeit no stāvajām klinšu sienām netika reti sūds tāds kā mazs ūdens tērcītis, kas jau tā diezgan stāvo lejā kāpienu padara lēnāku un bīstamāku. No otras puses ir baigi labi, nav pat jāpasniedzās pēc ūdens pudeles, tikai izstiep plaukst un lietu darīt. Esam nokāpuši jau gandrīz pašā ielejas apakšā. Mums jāsāk pievērst uzmanību, kā var tikt uz citu ieleju Vallon del Fos, kas mūs rādīs virzienu atpakaļ pie pacēlāja. Ejam tagad pa netakām. Mēģinam nogriezt tādu nevajadzīgu līkumu. Galvenais tagad tik pāri. Upei. Šis būs grūts kāpiens, laikam. Lēni gar. Uziesim. Ir interesanti skatīties, cik tomēr daudz ūdens spējas atturēt šis šķietami sausais akmens klucis, ko sauc par sēla. Un nav jau tā, ka būtu pavasars. Ir vasaras vidus. Grūtais kāpiens ir klāt, un tas patiešām ir grūts, jo uz mazo šķembu nogāzes kājām nav kur īsti ieķerties. Tas padara katru soli diezgan izaicinošu. Pie tam kāpiens bez pārtraukuma visu laiku ļoti stāvs. Mierinot sev saku, ka šajā vietā nav neviena lēzena taka, kas uzvest līdz augšai. Tāda vienkārši ir šī vieta. Brīnumaini, un nebija gaidījis, ka šeit veidosies arī neliela ūdenskrituma, kas ļauj brīžiem uztaisīt pauzītes, kamēr tos aplūko. Blakus tekošais ūdens noņēma kāpšanas bezjēdzīgums sajūta, ja jūs saprotiet, ko es ar to domāju. Šis vairs nebija tikai trūls augšā kāpiens starp pelēku brūniem akmeņiem, kas rada nolemtības sajūtu. Lūdzu, tev blakus ir ūdens, tā ir dzīvība, te viss notiek. Protams, pienāca brīdis, kad ūdens pazuda zem akmeņiem. Bet tad jau bija ar acis saskatāms galamērķis. Bet jo tuvāk tam, jo grūtāks kāpiens. Gluži kā filmās, pasakās un dzīvē. Arī šajā ielejā nenovērojām nevienu citu izņemot mūsu. Cilvēki lielāko tiesi ir diezgan slinki un izvairās no jebkā, kas viņiem var sagādāt neērtības vai piespiešanos kaut ko darīt. Man ir prieks, ka mūsu kompānija nav šāda viļņa. Mēs meklējam vietas, kas ir interesantas. Jā, tās iespējams atstāja mūsu muskuļos nedaudz pienskāpes, kuras pēc pāris dienām būs pazudušas, savukārt atmiņas par šīm vietām būs uz visu mūsu dzīvi. Bet tas šajā sērijā arī viss.